Bet es atgriežos pie sākuma. Šie divi kandidāti labi zina, kas ir oligārki un viņu lielo ietekmu Latvijā. Zātlāra kungs, jūs teica, ka jūs negribat zināt. Man ir jums informācija. Tiklīdz, ja jūs tiksiet ievēlēt, jūs nonāksiet viņu magnetiski, ļoti stiprā magnetiskā laukā. Jums nāksies viņiem iepazīties. Par viņiem zina katrā Eiropas galvaspilsētā. Amerikā zina. Atcerieties, tā bija Amerikas uzspieda mums knab, kā nosacījumi, pirms mēs varējām iestāties NATO. Tātad jautājums būs, ja jūs uzskatāt viens likums visiem, piemēram, kāda būtu bijis jūsu nostāja, vai jūs būtu darījuši to pašu, ko Vairvīģi Freiberg apturot šitos grozījumus drošības likumos, kas faktiski, es atļāvos Amerikas Latviešu kongresā Šikāgā, nu pat pirms divinām neļaujām pateikt, ka tas varēja būt pirmais sākums uz sava veida slēpt lienošo 15. Māja apvērsumu. Joki maz. Atbilde? Atbilde, es domāju, ka 15. Maijs vairs nekad Latvijas vēsturē, mēs pat nedrīkstam to pieminēt, tas nekad nenotiks. Protams, ka problēma noteikti kāda bija, un šī problēma bija jāatrisina, un prezidenti to atrisināja. Un es saku, kā vēlreiz uztvēršu, viss tas mehānisks, kas iedarbojās pēc tam, ir mūsu demokrātijas paraugstunde. Un tā ir arī jāakceptē. Un par to mums šoreiz viņai jāsaka ir paldies. Un jūs darītu? Tas jautājums bija, vai jūs darītu tāpat? Es, protams, ka aktīvs cilvēks pa priekšu tomēr iet un diskutētu gan valdībā, gan saimā, gan komisijās. Ratlera kungs, atvainojiet, viņi to darīja. Prezidenti to darīja. Es nezinu, man nav šīs informācijas, bet šī informācija nenonāca publiskajā telpā. Tā tik man, es atvainojos, nepatalsīju. Ja? Es kā pilsonis šajā brīdī, tajā brīdī bija pilnīgi apolitisks, un šī informācija, kas notiek, publiskajā telpā nenonāca. Es vēlreiz teikšu to, ka publiskajā telpā vajag nonākt informācijai.